Re, viss ēters ir te! Mūsu nākamais stāsts ir par mistiku, jo kurš gan pēc Ziemassvētkiem nav iesaucies, kas tā par mistiku? Pērc, egli, cik lielā vai mazā podā gribi, pavasari un līdz ar to arī izstādīšanas laiku dārzā tā tik un tā nesagaida. Ko egļu pircēji vai egļu pārdevēji dara nepareizi un kāpēc vienas eglis līdz pavasarim izdzīvo, citas atkal nē? To ir devies noskaidrot Ralfs Šeniņš. Jūs gribat būt dabai draudzīgs, taču nopirktā egla podiņā nes kāpēc dārzā neieaug. Vai vēl labāk, tā nemaz nesagaida pavasari. Mums bija pieredze tāda, kad nesanāca izstādīt laicīgi. Līdz martam stāvēja mājās un pēc tam nobira. Principā labi, ja ir māja. Ja sev privāta māja ir, bet mēs ar bērniem un vīru braucam uz mežu pakaļ īstā eglītē. Man bija pagājušajā gadā tāda. Un ko jūs pēc tam izdarījāt? Viņu nokalta. Un vai ir jāga īstenībā no viņas podiņā? Īstenībā es nezinu. Nav nevainas no kājām meklē. Ja vēlaties Ziemassvētkiem nopirkt to egli pavasarī izstādīt dārzā, tad pirmkārt jau ir jānopērk koks, kurš pavasars spēs sagaidīt. Uz egliem podos būtu jāskatās, kad šī egli ir podā stādīta. Vai šī egle podā ir stādīta gadu atpakaļ, vai vasaras vidū, vai arī tagad īsi pirms svētkiem. Ja viņa ir stādīta īsi pirms svētkiem, tad ļoti iespējams, ka viņa neieaugsies. Tāpēc, kad viņām šī saknes sistēma vēl nav adaptējusies, viņa ir apcirsta, viņa ir mazāka. Viena pazīme varētu būt, kā šī egle turās podā. Mēs viņu paceļam, pakustinām, ja viņa ir stingra, tātad viņa ir paspējusi ieaugties. Ja? Viņa ir stabila, turās, nekustās saknes ārā. Savukārt tad, kad egli atnest mājās, pirmkārt būtu jāatceras, ka to nepieciešams regulāri apsmidzināt ar ūdeni, jo istabas gaiss tai būs par sausu. Tāpat jāpievērš uzmanību temperatūras maiņai. Viens šīs te temperatūras pakāpeniskums, ja mēs no šobrīd, piemēram, ir diezgan silts ārā un mums ienesot iekšā, ja šī temperatūras starpība nav tik liela, tad seglei varbūt nav tik jūtams. Tātad viens temperatūras pakāpniskums, otrs būtu augšanas apstākļi. Ja mēs turam egli ilgāk, mums ir jārūpējās, lai viņa tiek laistīta, lai būtu mitrums augsnēvis laika. Un tātad arī šī temperatūra būtu vēlams nelikt pie radiatoriem vai kādā vietā, kas izstaro daudz siltumu, tātad lai šī temperatūra būtu pēc iespējas zemāka. Latvijas Universitātes botāniskā dārza direktori gan norāda, ka tirdzniecības vietās nopērkamās eglis nemaz nav paredzētas, lai tās saglabātu līdz pavasarim. Viņa nav domāta priekš tam, lai jūs viņu stādītu dārzā. Pēc tam jūs ejat uz tādu audzētu un pērkat augus, kas ir paredzēti tieši tam audzēšanai dārzā. Mums ir, es nezinu, iedzimts, jeb iemācīts, ka viss ir jātaupa, viss ir jāglabā līdz mūža galviem. Mēs nopērkam uziedināt hiacintu, mums liekas, ka viņa jāliek dārzā un viņai jāaug ir tur 50 gadus un jāzied katru gadu lieliem skaistiem ziediem. Taču kāda tad īsti jēga pirkt egli pūdiņā, ja tā nemaz nav paredzēta izstādīšanai? Tas ir domāts tāpēc, lai jūs decembra sākumā, piemēram, jums gribas uz adventu ielikt eglīti istabā, lai viņa līdz zvaigznes dienai nenobirst un jums nav trīs reizes viņa jāatjauno. Viņa dzīvo ilgāk istabā. Tas nenozīmē, ka viņa, protams, var to darīt. Var, labi, mēs gribam stādīt eglīti. Tad ir jāsaprot, mēs šogad iestādām dārzā eglīti, mēs nākošgad iestādām vēl vienu eglīti, mēs vēl vienu eglīti. Jūs iestādīsiet viņu pavasarī jaukākajā, skaistākajā pusē, lai mazulītes augi, viņš jau pa ziemi nomocījies. Un pēc 20 gadiem mums būs liela egļu siena. Tās arī, protams, ir šķirnes eglis. Jūs nevarat nest viņu un stādīt kaut kur mežā. Nezinu, vai tur sudraba egla vai balta egla ir tas, kam ir jābūt Latvijas savvaļa sainamā. Tā kā egļu sienas teorija īsti piekars negribam, botāniskā dārza direktora aizved mūs apskatīt palmu mājas eglis. Šo palmu māju uzcēla 1972. Gadā un drīz pēc tam iestādīja četras mazas mīļas smukas araukārijas, jeb, nu, sauksim, teiksim, eglītes, jā, jo skats ir līdzīgs. Tagad ir pagājuši gadi, ko mēs šeit redzam, tie lieli koki, apakšā noēnojums, dienvidu pusē ēna mums apēno visu palmu māju, nav te nekam, kam ziedēt, vai tādu skatu mēs gribam savā dārzā. Laikam jau pērkot egli podiņā būtu kārtīgi jāapdomā, vai esam gatavi par to rūpēties tā, lai vēlāk to varētu izstādīt. Un vēl vairāk, vai mēs tiešām šādu egli gribam savā dārzā.